Un šodien jau no paša rīta daudz darba veikalniekiem pircēji pārsvarā maksā latos. Daudz jau steidz likt lietā arī jaunos eiro. Kā šorīt pārliecinājās Latvijas televīzija lielveikalā Rimi, kas atrodas Rīgas dzelzceļa stacijā, kasieris it veikli tika galā strādājot ar divām valūtām. Darbs ritēja raiti un bez starpgadījumiem. Es personiski gatavojos visu mēnesi. Šorīt arī bija tā, nedaudz uztraukums. Bet raiti taču rita, ne? Nu, pirmās 5 minūtes bija grūts. Cik daudz eiro atlikumā jāizdod, to automātiski sareiķina kasas automāts. Bija mūsu vietējais ceļotājs, kurš iedeva arī ārzem eiro. Bija. Viņš vēlējās atbrīvoties no sīkajām monētām, un tad mēs te tādu kaudzītes saskaitījām viņa eirā. Ir arī ārzem valūtiņiem, arī vecākie cilvēki īpaši. Es ievēroju, ka ne visai grib saņemt atpakaļ, un viņi vēl tam nav noticējuši, kad neizdodam atpakaļ mēs lācis. Viņi vēl tam netici, īsti nav noticējuši. Jo no paša rīta bija kundzītes, kuras pat negribēja saņemt atpakaļ eiro. Bet jums ir jādod tieši eiro atpakaļ? Tieši eiro mēs neko savādāk arī nevaram izdot. Mums visa naudiņa latiņa tiek nolikti. Un cik daudz ar kartēm norēķinās cilvēki? Neteikšu, kad īpaši ir daudz. Īpaši ir daudz, nē. Varbūt katrs desmitais. Veikalnieki aicina maksāt ar kartēm, tad apkalpošana ritēs raitāk un arī pašiem pircējiem tas būs ērtāk.